Salacgrīvā pie Salacas tapusi promenāde, kas vienlaikus ir arī upes krasta stiprinājums. Pēdējā laikā pilsētā tika konstatēts, ka upe arvien vairāk graužas krastā. Lai neciestuvējās būvis, tika pieņemts lēmums veidot jaunu stiprinājumu pēc sentām metodēm no akmens krāvuma. Promenādes būvniecībā iesaistījās arī iedzīvotāji, kas atsaucās aicinājumam ziedot galveno būvmateriālu – akmeņus. Turpina Vidzemes televīzija. Būvējot promenādu, Salacas krastā piemērs tika ņemts no savulaik mūsu senču būvētajiem moliem jūrā, kas radīti bez papildus materiāliem, vien pareizi sakraujot akmeņus. Tā nu jādomā, ka arī šis stiprinājums izturēs plūdus, ledus siešanu un krastus sargās vismaz 100 gadus. Pēc tam, kad kādreiz uzstādītās dzelzbetona plāksnes bija izskalotas, upe krastu grauzus arvien vairāk. Var arī redzēt šajā brīdī, kad ir krasta izvirzījums uz āru, kādreiz tur bija uz iekšu, un tā, lai arī saglabātu tās mājas, kas tur ir augšā uzceltas, un lai viņas nebruktu upē iekšā, tad tika pieņemts lēmums, kad nepieciešams ir nostiprināt krastu. Tā kā projekta izmaksas nepieciešamā akmeņu skaita dēļ solījās būt visai apjomīgas, Salacgrīvā tika izsludināta akcija, aicinot iedzīvotājus akmeņus ziedot, un atsaucība bija pietiekami liela. Vairāki 10 salacgrīviešu un arī uzņēmumu sagādāja nepieciešamo būvmateriālu. Promenādes atklāšanā visiem ziedotājiem tika teikts paldies. Kāds brīnās, kur es dabūju akmeņus, pilsētniece, bet man bija vesta melnzeme dārza malā liela krava. Un, kad to zemes izkrāmē, tu taču palika lieli akmeņi, kā ar ekskavātori vilk. Nu, tie kutes, lai liek tos akmeņus. Un šitādam aicinājumiem katrā ziņā, lai paliek. Nu, prieks visiem, vai ne? Krāvumā būvēts arī akmens, kas uz Salacgrīvu mērojas vairāk nekā 200 km garu ceļu. No Kolkas raga vecās bākas drupām, jo uzzinot par šo akciju, iesaistīties nolēmas arī Kolkas pagasta pārvaldes vadītājs. Es atvedu uz Salacgrīvu un nodevu Salacgrīvu novadomas priekšsēdētājiem Dagnim Straubērkungam vienu akmeni. Vairāk tādu simbolisku akmeni, kurš it kā tā Kurzemes un Vidzemes jūrmalas tā mūs tā kā vienot, lai viņš šai tā jaunajā promenādē tātad ieguldītu pamatos, un varbūt mēs kādreiz varam jauki sadarboties vēl kādā ziņā. Promenāde jeb Salacas upes labā krasta stiprinājums ir tapis par Salacgrīvas ostas nodevām. Tas ir ostas pārvaldes ieguldījums infrastruktūras saglabāšanā. Aiga Vendeliņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.